ka ir ziema, vasaras izklaides, mēs nemetam pie malas. Un Rīgā ir viena vieta, kuru jūs jau daudz zinat, un tā ir neviena cita kā Jump Space. Tāpēc šodien mēs esam ieradušies Jump Space un parādīsim, ko te īsti var darīt. Februārs, sveču mēnesis. Un tāpēc mēs esam ieradušies uz sveču darbnīcu, kur mums parādīs, kā īsti izgatavot sveces.